Starts, kreisais 3 uz labo 1, 50 tramplīns. Tā, labais 1, 50 tramplīns. 40, labais 1 droši. 30, labā 0 tramplīnā. 100 tramplīns piedzēst, vēls labais pusotrs lejā. Pusotra, ja? Jā. Lejā. 200, labais 3 īs. Labais 3 īs. 120 tramplīns, pievākt, 20, kreisais 3 uz 3. Tā, kreisais. 3 uz 3. Labais viens pār garu tramplīnu. Labais kāds? Viens pār garu tramplīnu. 100 tramplīns, labais 3. 100 tramplīns? Labais 3. Uz kreiso 3 vaļā. 20 tramplīnā, labais viens droši. Labais? Viens droši. 20, kreisais 1, īs uz labo 1. 80, kreisā 0, uz labo 1 garš. 120, tramplīnā, pa kreiso dzēst. 120, tramplīnā, pa kreiso dzēst. 20, pa labo, kreisais 4 šaurs. Tramplīns vidus, uz tramplīnā no kreisās labais viens. Uz tramplīnā pa kreiso. Jā. 30 tramplīnā no labās nedaudz, kreisais viens. Kreisā 0, tramplīnā pa kreiso, uz labo viens šaurs. Uz kreiso 2. 50 bremzēt, kreisais 5 negriezt. Uz labo 4, 50, kreisais 2 īs. Kreisais 2 īs, jā. Jā. Uz labo 2, 20, labais 2, 30, kreisais 2 īs. 20 tramplīns, kreisais 2 īs, 20 tramplīns. 70, labais 2, uz kreiso 2 augšā garāks. Uz labo 2, 10, kreisā 0, uz labo 0. Kreisā 0, uz labo 0. Jā. Tālāk. 50, labais 1 garāks, tramplīns, labais 1. Uz tramplīns kreisais 2, uz labo 3. Tā, labais 2, kreiso. Paga. Kreiso 2, uz labo 3. Jā. Uz kreiso 1 īsu. 10 kreisais 1 tramplīnā. 20 bremzēt, turēt kreisais 4. Turēt, turēt. 50 labais 1 droši. Uz kreiso 1 īsu. Labais 1 droši, jā. Jā. Uz kreiso 1 īsu. Uz labo 2 droši. 100, kreisais 3, turēt ātrs. 50, labā 0, 50, kreisā 0. Labā 0, kreisā 0. Jā. 20, labais 2, uz kreiso 2. 2, 250, labais 1. Labais 1, jā. Jā. 20, kreisais 2, īs. Uz labo 2. Tramplīns, labais 1, 50, finish.
Ļoti labi nobraucam, vai ne? Jā. Starts 200, labā 0, 50, kreisā 0. Kreisā 0, jā. 20, labais pusotrs. Uz kreiso 3 turēt. 50, tramplīns, kreisais 1 droši. 100, labais pusotrs. Uz kreiso 1, uz tramplīnā kreisais 2, uz labais 2, tramplīnā vidus 200, tramplīnā kreisā 0 droši, 150 tramplīns, 50 pārties, labais 5 krustā. Simts, labais viens. 50, tramplīns, labā 0 īsa. Uz kreiso 2 pus. Uz labo 1 āro. 20, labais 4 krustā. 80, kreisais 1 droši. Garš tramplīns vidus. Labais 1, 80, tramplīns vidus droši. 70, labā 0, 20, tramplīns, vēls kreisais 3 plus. Uz labais 3 garāks. 50, kreisais 1, garš galā pieturēt. Kreisais viens garš galā pieturēt. Labā 0 lejā, uz kreiso 1 īs, uz labo 2 bedres. Uz kreiso 1 droši. 50, kreisais 1, tramplīnā droši. 80, kreisā 0, uz labo 1, 50, tramplīnā 5, labais 2 plus, 50, kreisais 2 plus, uz labo 0 tramplīns, 100, kreisais 1 īs, uz labo 3, 20, labais 1 droši. 20, labais 1 droši. 50, tramplīns, labā 0 droši. 120, tramplīns, kreisais 2 šaurs. 120, kreisais 2 šaurs, tramplīnā šaurs. Uz tramplīns, kreisais 2. Uz labo 2 gars, 30 kreisais 2, 120, labais 1 droši. 32, jā? Jā, 120, labais 1 droši. Jā. 400, kreisā 0, uz labo 0 dzēst, uz rotērs no labās.
40 kreisā, 0 droši, uz labo 0 īsu, uz kreisais 2, kreisai, uz kreiso 2. Tā, kreisais 2, kreiso 2. Jā, uz labo 3, labā 0, uz kreiso 0 īsa. Jā. Labais pusotrs, uz kreiso 3 vaļā. Labā 0 tramplīnā droši. 20 tramplīns labā 0. 100 labais 3 tramplīnā. Labā 0, 70 kreisais 1, tramplīnā pa kreiso, 20 labā 0. 40 kreisais 1, uz labo 2 plus turēt, uz kreiso 2. Finiš 100. Bļaka, jā, jo komecīt. Visiem, nu tā kā rezultāts ir okei, un višķiņ te pielabojam šo to un brauksim tālāk. Kā ir braukt ar šādu auto ziemas ralliju, un kā uz to reaģē skatītāji? Skatītāji ir sajūsmināti, nāk kā vecajos laikos līdz kupenes malai un rāda īkšķus, tā kā viss ir super, un ar Audi jau ziemā braukt ir īstā ķēla. Super, lai veicis! Paldies! Starts 80, labā 0, 200 lejā, kreisā 0, 100. Labais 2, uz kreiso 2. 20, kreisais 3. Jā, tā. 20, garāks labais 2, droši. 120, labais 2, droši, jā. Jā, 120, tramplīns vidus. Jā, tālāk. 40, kreisā 0, 60, labais 2, ciet. Labais 2 ciet, jā. Labais 2 ciet. Uz kreiso 3, 4. 30, labais 3 uz 2, uz kreiso 2 garāks. Kreisais 2 garāks, jā. 20, tramplīns, labais 1 droši. 200, galā no kreisās met, labais 3 plus met, atceries, jā. Jā. 80, kreisais 2, 100, labais 2 droši, 100, labais 2, 100, labais 2. Jā. Uz kreisais 2 ar pus iekšu nedaudz. Kas kreisais 2? Iekšu nedaudz. 50, kreisais 2 uz labo 1. Jā. 100 pa kreiso, labais 2 droši. 30, kreisais 1. 200 kreisā 0, uz tramplīnā pa kreiso droši. Kreisā 0. Uz tramplīnā pa kreiso droši. Uz labo 0, tramplīnā droši. Uz kreiso 1 garš. 50, kreisā 0 gara. 120 pa kreiso.
Jā, te. Pietura, labais viens. Jā. 20, kreisais pusotrs droši. Uz labo diva pus. 80, tramplīns vidus. Jā. Tramplīns vidus. Jā. 20, tramplīns kreisais viens droši. 120, kreisais 4. 80, kreisais 1 uz labo 3. Kreisais 3? Kreisais 1 uz labo 3. 60 pa labo nedaudz. Tramplīnā gara kreisā 0 droši. Tramplīnā gara kreisā 0 droši. Droši. Uz labo 1. Bremzē 10, kreisais 4 krustā. Pa kreiso, labais 5. Kreisais 1 ļoti garš. 10, labais 1 pār tramplīnu droši. 1 pār tramplīnu droši. Uz tramplīnā no kreisās nedaudz, labais pusotrs. Kreisā 0. Jā. Uz kreiso 1 garš droši. Jā, 30, labā 0 gara leju. Labais, labā 0 šaurs. Uz pa kreiso tramplīns vidus. Tavāk. Uz labo 1 īs. Uz kreiso 1. 100 pa labo. Kreisais 1, 70, kreisais 1, turē dzēst. Tā, kreisais 1, 70. Kreisais 1, turē dzēst. Uz labo 4. 50, kreisais 3, turēt, uz labo 3. 10, kreisais 6. 20 tramplīnā labā 0 droši. Kreisā 0 200. Kreisais 1 uz labo 2 īs. Uz kreiso 2. 80 labais 3. Jā. Uz kreiso 3 plus. 120 tramplīns kreisais 3 plus. Jā. 20 labais 2. Tā tramplīns. Kreisais 3 plus. 20 labais 2. 10 kreisais 2 īs iekša. 20, labā 0, 100, finiš, tramplīns, bremzēt, kreisais 1. Tramplīns, bremzēt, kreisais 1. Buļa. Nu, es domāju, ka bija ok. Start 100, kreisais 1, 100, kreisais 1. Kreisais 1, jā. Jā, vēl viens kreisais 1, 100, kreisais 1. Uz labo 2 plus. 50, kreisais 1 garš. 100, labā 0. 20, kreisais 2 iekša. Kreisais 2 iekša. Tramplīnā droši, labais 1. Tramplīnā vidus droši, 50, kreisais 1. 120 augšā tramplīnā, labais 1 droši. Labais 1 tramplīnā droši. Jā. 200 tramplīnā. Pa kreiso dzēsties, 30, labais 4, krustā.
20 labais, 2 garāks, uz kreiso 1 droši garāks. Uz labo 1, uz kreiso 1 droši pār tramplīnu. 70 tramplīns, labais 2, 3. 50 kreisais 1 pār tramplīnu droši. 20 labais 1, 20 labais 1 dzēst. 10 kreisais 5. 150 labais 1 garš. 20 kreisais 1 garš droši. 70 kreisais 1. 400 kreisais 5. 400 kreisais 5. 3, 10, tramplīns kreisais 3, uz labo 2 plus, uz kreiso 2, 30 kreisais 2 iz, 20 tramplīnā labais 4. Uz kreiso 1, uz labo 2, tramplīns 40 kreisais 4 ar 3 izsaukuma zīmēm. 80 labais 2 plus turēt. 20 tramplīns 20 labais 3 uz kreiso 0. 20 kreisais 2. 80 pa kreiso tramplīns, labā 0 droši. 50 kreisais 2 uz 1. 30 labais 2 iz. Uz kreiso 2. Kreisā 0 uz labo 1. Paga. Tā, šitien ir kreisā 0 uz labo 1, jā. 20 labais 5. Paga. Vēl labais kreisais kaut kāds. Kreisais 3 uz labo 1. Jā. 50 tramplīnā pa labo nedaudz. 20 kreisais 2 uz labo 1. 30 tramplīnā pa labo. Uz kreiso 2 plus. Uz labo 2 garāks. Uz kreiso 1, tramplīnā labais 1, 20, kreisais 2, tramplīnā šaurs turēt. 50 labais 1, tramplīnā droši, 20 labais 1, finiš. Zajebīs, bet... Viss bija labi. Sveiki! Nu, tad cik es noprotu, varam jums apsveikt ar uzvaru, vai kaut kas ir mainījies pēdējā pusē? Nē, nekas nav mainījies, viss kārtībā. Es domāju, ka tā arī ir, tā jābūt būtu. Viņš pastāst, kā gāja šajā dienā? Patika ļoti mūsu īsajā karjerā, ja teiksim, līdz šim likās, ka Cēsu rallijs bija numur viens, tad laikam šodien es mainu savas domas, tā kā Cēsim jācenšās. Super, patika ceļi, jā? Jā, viss bija vienkārši perfekti, un sniega sekums tur, ledus, kā saka, bija
nesasniegu liekais un mums kā braucot pa priekšu tieši izbaudījām tiešām. Paldies tev liels. Jā, paldies jums. Izbaudījām. Aplausi, aplausi, jā! Kreisais viens tramplīnā droši. 80 kreisā 0. Uz labo 1. 50 tramplīnā 5. Labais 2+.